Vairāk nekā gadsimtu Latvijas tautai ir sava valsts. Mēs ar cieņu pasakāmies tiem varoņiem, kuri atdeva savas dzīvības par to, lai mēs dzīvotu brīvā, neatkarīgā valstī. Mūsu, mans, tavs uzdevums ir ar cieņu un godprātību izturēties pret katru Latvijas iedzīvotāju, ticēt un līdzdarboties Latvijas izaugsmei, novērtēt mūsu tautas tradīcijas, dabu, vēsturi, būt atbildīgiem pilsoņiem un ar lepnumu pārstāvēt savu ģimeni, skolu, pilsētu, novadu un valsti. Šobrīd, kad valstī valda smaga krīzes situācija, ir ļoti svarīgi atbalstīt un iedrošināt vienam otru un spēt sadzirdēt arī tos, kuri runā pušķukstus, kuri skaļi nekliedz. Un šovakar iediksim svecītes māju logos, tādā veidā apliecinot vienotību, cilvēcību, kas visvairāk šajos apstākļos mums ikvienam ir nepieciešama. Stipru veselību Latvija! Sasildi saulī